Labdien šajā skaistajā sabatā, kad mēs varam tikties. Un noteikti pārdomas gan šajā sabatā, gan arī nedēļā, kas tojās visā pasaulē, ir reize, kad cilvēki atcerās, kad Jēzus nāca uz šo zemi, un tieši šie svētki tā īpaši tiek izcelti, un cilvēki ir gatavi atsaukties, it kā vienreiz ieklausīties, kad šis notikums ir noticis. Un interesanti, kad mēs lasām Bībelē, tieši pirms šis notikums notika, tajā laikā pasaule uz to nemaz nebija sagatavojusies. Un pat tad, kad Jēzus nāca uz šo zemi, tiem cilvēkiem, kas pētīja rakstus, kas gaidīja, nebija sagatavojušies. Un arī šī vieta, kur viņš atnāca, bija pavisam necila. Un liekas, kāpēc tā? Un tagad, šodien, turpretī pasaule visu laiku mēģina vien krāšņāk un vien vairāk, it kā ir gatava atcerēties un pieminēt to, bet paliek jautājums, ko tas dziļākajā nozīmēja vispār pasaulē. Un vai šodien cilvēki, lasot un pētot to, ko Jēzus nāca uz šo zemi, darīja un sacīja cilvēkiem, kāpēc nav notikušas šīs izmaiņas un nav daudz lielāks un grandiozāks apsveikums Jēzum, ko viņš izdarīja būtībā mums katra cilvēces labā. Jo šīs piedzimšanas notikums, tas nav teikt pats svarīgākais. Pats svarīgākais ir tas, uz ko viņš aicināja, kādas pārmaiņas viņš piedāvāja ikatram cilvēkam. Gan tajā laikā, gan arī mums šodien. Un arī uz to es aicinu mūs pārdomāt. Tas jau ir pats svarīgākais, no kā mēs mācāmies to, ko Jēzus līdzdalīja saviem cilvēkiem, ar kādu mērķi viņš nāca un ko viņš mēģināja pasacīt, uzrunājot cilvēkus. Un mēs to zinām, ka tas, kad viņš atnāca uz šo zemi, tas bija pestīšanas plāna, praktiski kulminācija, ko viņš vēlējās paveikt. Pie krusta Golgātā to viņš izdarīja. Un pirms tam viņš daudz liecināja cilvēkiem, un man ir jautājums, kurā vietā un kam Jēzus atklāja pestīšanas plānu? Jā, paldies. Tas arī ir šis notikums būtībā, kas atklāja to, uz ko aicina Jēzus, kāpēc viņš nāca. Mēs redzam arī tajā laikā, šis Nikodēms bija rakstu mācītājs, kas pētīja, lasīja šos rakstus, un viņam bija interese arī. Vēroja, skatījās, kad Jēzus ir, kā norāda tauta, kad visi saka, ka tas ir kā Kristus, kad viņš dara daudz brīnums. Un viņš vēroja, kā tas notiek. Un viņam bija interese uzzināt kaut ko vairāk. Un Jāņa evaņģēlija 3. nodaļā tur ir tieši aprakstīti šie notikumi, kas liek ieskatīties konkrēti, uz ko viņš aicināja šo Nikodēmu, šo sarunu. Un tur ir ļoti daudz tēmas, bet mēs pieskarsimies droši vien dažām tām lietām, kas ir pašas svarīgākās, uz ko Jēzus aicina Nikodēmu. No sākumā izlasīsim no 2. panta līdz 10.
Tas nāca pie Jēzus naktī un sacīja viņam: Rabi, mēs zinām, ka tu esi mācītājs no Dieva nācis, jo neviens nevar tādas zīmes darīt, kā tu dari, ja Dievs nav ar to. Jēzus atbildēja: Patiesi, patiesi, es tev saku, ja cilvēks nepiedzimst no augšienes, neredzēt tam Dieva valstības. Nikodēms saka viņam: Kā cilvēks var piedzimt vecs būdams? Vai tad viņš var atgriezties savas mātes miesās un atkal piedzimt? Jēzus atbildēja: Patiesi, patiesi, es tev saku, ja kāds neatdzimst ūdenī un garā, netikt tam Dieva valstībā. Kas no miesas dzimis, ir miesa, un kas no gara dzimis, ir gars. Nebrīnies, ka es tev esmu sacījis, tev ir jāpiedzimst no augšienes. Vējš pūš, kur gribēdams, un tu dzirdi viņu pūšam, bet nezini, no kurienes viņš nāk un kurp viņš iet. Tāpat ir ar ikvienu, kas piedzimis no gara. Nikodēms atbildēja un viņam sacīja: Kā tas var notikt? Jēzus atbildēja un viņam sacīja: Tu esi Izraēla mācītājs, un to nezini? Tātad šeit mēs redzam, kad Jēzus saredz šajā raksturmācītājā, kas grib iesākt šo sarunu, viņš uzreiz konkrēti pieskarās tieši pie Nikodēma lielākās vajadzības ieraudzīt pāri visam, kāpēc Jēzus ir nācis, kad šīs teorētiskās atziņas, ko viņš it kā zina, Nikodēms, bet tās nav viņa dzīvē, teikt, nostiprinājušies uz tādiem patiesības principiem, uz ko Jēzus aicina. Un viņš atklāja šajos pantos šo nozīmi, kad cilvēkam ir jāpiedzimst no augšienes, un ja nepiedzimst, tad neredzēt Dieva valstību. Un pirms var novērtēt debesu lietas, ir jāsaņem dzīvību no augšienes. Kamēr šī jaunā pārmaiņa nav notikusi, diskusijas par Jēzus autoritāti vai misijas, viņa uzdevumu dvēseles pestīšanai neko nevar palīdzēt. Un arī šis Nikodēms bija dzirdējis par šo Jānu Kristītāju, kas aicināja uz grēku nožēlu ar norādēm uz to, kas kristīs ar Svēto garu, tas būs Kristus. Viņš pats bija izjūts, cik ļoti jūdiem pietrūk šī garīguma, ka tas lielā mērā pārvaldīja tur liekulība un pasaulīga godkāra, un viņš cerēja, ka arī Mesija nākšana situācija uzlabosies. Tomēr sirdi skarošā kristītāja vēsts viņu pašu nebija pārliecinājusi par grēku. Viņš bija farizejs, kas lepojas ar saviem labajiem darbiem. Viņš tika cienīts savās labdarības un tās devības dēļ, ar kādu tas atbalstīja dievnām kalpošanu, kā rezultātā viņš pats uzskatīja, ka Dieva labklājība tam jau ir nodrošināta. Un pārsteidz šī doma, kad Jēzus viņam pasaka, kad šī debesu valstība šajā pašreizajā stāvoklī viņam pat nepienākās. Un ka kaut kādas izmaiņas viņa sirdī ir vajadzīgas. Kad Jēzus turpināja, kas no miesas dzimis ir miesa un kas no gara dzimis ir gars, pēc dabas sirds ir ļauna. To atklāja Ieba 14. nodaļas 4. pants. Vai tad tīrs var celties no nešķīsta? Nekad, nē. Un Romiešiem 8. nodaļā 7. pantā ir rakstīts, jo miesas tieksme ir naidā ar Dievu. Tā neklausa Dieva likumam, ja tā to nespēja. Jo no sirds iziet ļaunas domas, slepkavība, laulības pārkāpšana, nešķīstība, zādzība, nepatiesība, liecība un zaimi. Tas ir Mateja evaņģēlija 15. nodaļa 19. pantā.
Nikodēmam, klausoties šos vārdus, ko Jēzus sacīja, ir kaut kas līdzīgs, kas arī mums šodien, gan kristiešiem, gan arī tiem cilvēkiem, kas it kā pieņem un apzinās to, kad Jēzus ir nācis uz šo pasauli, kad viņš ir atdevis savu dzīvību par cilvēkiem, kas viņam tic, bet neizprot tās būtības svarīgāko daļu, kad cilvēkam ir no kaut kas jāmainās, ka cilvēkam ir vajadzīga kāda atziņa par to, ka viņš ir netīrs, nešķīsts, ka kaut kas jauns ir vajadzīgs. Kad cilvēks ar savu rīcību cenšas vai vēlās aizsniegt šo debesu valstību, tas liekas tā vienkāršāk, jo cilvēkam patīk, daudziem arī tā, kas man ir jāizdara, es izdaru to, un tad es varu sasniegt to, kaut vai šo pestīšanu. Un interesanti, kad arī šie jūdi, kas piedzīvoja to, kad Jēzus izdzina no šī dievnam, kas bija tirgojās, kas uzskatīja sevi par Abrahama bērniem, viņi bēga tad, kad pestītāja klātbūtne nāca un šķīstīja to dievnam. Viņi nespēja panest Dievu klātbūtni, Dievu godību. Un ar šo pierādīja, ka Dieva žēlastībā nav sagatavoties, piedalīties šajā svētajā dievkalpojumos. Bieži vien viņi dedzīgi pūlējās, lai izskatītos svētu, bet atstāja novārtā šo sirds svētumu. Un šī Izraēla aklums, tas arī varētu teikt, varam attiecināt arī mūsdienām, ja nesaredzēja to, cik lielas pārmaiņas un uz ko aicina Jēzus. Arī tajā laikā viņiem jau nebija tā, ka viņiem nebija šīs iespējas uzzināt uz to, ko Dievs ir aicinājis. Gan Jēzai sacīja, gan Dāvids daudz kur atsaucās uz to, par to skaisto tīro, uz ko Dievs ir aicinājis. Tur mēs varam lasīt gan Jesajas 64. nodaļā 6. pants. Mēs visi esam palikuši kā nešķīsti, un visa mūsu taisnība ir kā sārņains stārps. Dāvids 51. psalmā un 12. pantā sacīja: Radi manī, ak, Dievs, šķīstu sirdi un atjauno manī patstāvīgu garu. Arī Nikodēms bija lasījis, un arī mēs lasām šīs rakstvietas. Bet vai mēs izprotam, uz ko tiek aicināts šajās pantos, uz kādu dzīvi? Cilvēcīgi tas liekas nav iespējams. Tā tas arī ir. Bet Dievs piedāvā šo iespēju satvert šo. Un turpinot tālāk, Jēzus atbildēja uz šo jautājumu, kā notiek šī jaunpiedzimšana, kā var notikt šī izmaiņa šajā sirdī un kā to īstenot. Un tur mēs varam lasīt tajā pašā Jāņa evaņģēlija 3. nodaļā 14. un 15. pants. Un kā Mūzes paaugstinājis čūsku tuksnesī, tāpat jātop paaugstinātam cilvēka dēlam, lai ik viens, kas tic viņā, iegūtu mūžīgu dzīvību. Šis notikums par Mūzes, ko darīja par šo paaugstinātu čūsku tuksnesī, ir aprakstīts 4. Mūzes 21. nodaļā, un tur ir šie tauta, kas bija tuksnesī. Viņi ļoti kurnēja pret Mūzu,
pret to, kad viņš ir izvedis, kad viņiem šie apstākļi ir ļoti neciešami un grūti. Un kad šī manna bija apnikusi, un viņi teica, ka tā ir bada maize, un viņi bija neapmierināti, ka viņiem šeit ir jānomirst. Un es redzēju šo mērķi, un Dieva apsardzība tika atņemta no tiem apstākļiem, kur viņi bija. Tur bija šīs čūskas, un viņš šos cilvēkus sadzēla šīs čūskas, un viņi mira, un ļoti daudz cilvēku mira. Un tad Dievs deva šo uzdevumu Mozum izveidot šo vara čūsku, un šie cilvēki, sakos tie cilvēki, kas skatījās un tika aicināti vērot šo čūsku, viņi palika dzīvi. Un caur šo notikumu arī šie Izraēla tauta, kas bija, viņi jau ļoti labi saprata, ko nozīmē šī simbols, kas tika izgatavots, uz ko šis paaugstinājums, saskatot šo dziedināšanu, ka tā šīs grēcīgās miesas varēja vienīgais dziedināt Dievs, pestītājs. Un arī šī upuru pienešana, kas bija tajā laikā, viņi varēja saprast to, kad atbrīvot no grēka neatbrīvoja šis pats upurs, bet Dievs, šis upurs bija tas, kas norādīja uz to, kas var atbrīvot no grēka. Un tāpat tās arī šai čūskai, tai pašvara čūskai, nebija tik liela nozīme, bet tas bija kā simbols tam, kādu lielu upuri pienesīs Kristus, kad viņš būs pie šī koka pienaglots, kā jau mēs mācījāmies šajā pirmajā stundā, kad atdeva savu dzīvību par cilvēkiem. Un vērojot šo notikumu, kas tiek salīdzināts, kad arī mums, arī šim pašam Nikodēmam, tika parādīts, ka tāpat jātava paaugstinātam cilvēka dēlam. Būtībā, ka šī čūska, kas tuksnesī tika paaugstināta, tas bija kā simbols tam, kā jāpaaugstina Dievs, kāpēc viņš nāca, kad viņš mira par mūsu grēkiem. Mēs katrs šeit šodien arī noteikti varam apzināties par to, kad mūsu grēki ir tie, kas lika piesist Jēzu krustā. Kad viņš atdeva savu dzīvību par manu, par taviem, par katra cilvēka grēkiem, lai glābtu mūs. Vai tas mūs aizskar, izmaina mūsu sirdis, kad mēs varam saņemt šādu brīnišķīgu piedošanu, glābšanu, atbrīvošanu. Un vairākās vietās ir aprakstīts arī laikmetu ilgās šis notikums, kad šie simboli, kas bija gan par šo čūsku, šie cilvēki varēja sakos, tie varēja arī vilcināties un nepaklausīt. Un tie, kas nepaklausīja, tie piedzīvoja nāvi. Un viņi varēja pieprasīt kādus izskaidrojumus vai kā. Tur nebija laika tam. Viņiem vienkārši vajadzēja ticēt, ka tas ir iespēja tikt glābtiem. Tāpat tas arī šodien mums šis notikums pie krusta, kas ir pats galvenais, kam dēļ Jēzus nāca uz šo zemi, kad viņš atdeva savu dzīvību par mūsu grēkiem, lai mēs dzīvotu. Tas prasa mūsu vienkāršu uzticēšanos un pieņemt šo mīlestību, ko viņš ir darījis mūsu cilvēces labā.
un kā šo mīlestību mēs pieņemam. Tā ir mūsu atsaucība, jeb mūsu attieksme pret Jēzus sacīto vārdu. Nikodēms, kad viņš dzirdēja un redzēja tīpaši to notikumu, kad Jēzus tika piesists krustā, viņš atcerējās šos vārdus, ko sacīja Jēzus šajā naktī, kad viņš bija gājis pie viņa. Viņš tajā dzīves laikā vairāk tur īpaši netika pieminēts, tikai vairākas reizes tika pieminēts par to, kad viņš aizturēja šos raksturmācītājus, lai šī notiesāšana nenotika tik ātri, kad vajag pierādījumu, un pēc tam vēlāk arī viņš, kad tiešām notika šīs notikums pie krusta, viņš patiesībā izprata, cik svarīgu uzdevumu Jēzus izdara pie šī krusta. Un arī pēc tam šīs izmaiņas viņa dzīvē bija ļoti tādas noteiktas un noturīgas, kad viņš visu darīja, lai šo Jēzu arī palīdzētu apglabāt. Pēc tam viņš arī palīdzēja šai draudzei, kas izveidojās, visus savus līdzekļus veltīja tam, lai viņu uzturētu, lai viņu varētu kalpot un darboties, un viņš savā šajā, kas bija bagātība un cieņa, nomainīja pret to, kad viņš tika nicināts, bet pāri visam viņam bija šī prieks par to, ko Dievs ir darījis, kad viņš var kalpot, un viņš var darīt šo mīlestības darbu pret Kristu, kādu viņš parādījis katram cilvēkam. Un vēl dažas lietas konkrētāk noteikt, kā šīs pārmaiņas notiek mums katram personīgi, ja mēs saņemam un dzirdam šo vēsti par to, ka Kristus ir miris par maniem grēkiem. Kā es atsaucos šim Kristus aicinājumam, uz ko viņš ir sacījis, pētīt un staigāt kopā ar viņu, kā jau mēs lasījām arī Romiešu 8. nodaļa vairāk runā par to, par šo cīņu, kas ir miesīgais cilvēks, garīgais cilvēks. Un tādā veidā atklājās būtībā šī mūsu katra personīgā patiesā cīņa, lai mēs vēlamies nodot savu dzīvi, pieņemot Kristu, iztukšojot sevi pilnībā, atstājot to visu, kas man ir miesīgais, kas nāk šeit dabiski piedzimstot uz šīs zemes, atstājot to visu, pieņemot pilnībā šo garīgo cilvēku, ko Jēzus vēlās, pārveidojot mūsu sirds, piedāvājot tieši pateicoties šim upurim, ko viņš izdarīja pie krusta Golgātā, kādu viņš tika paaugstināts. Mēs, pētot un iedziļinoties Dieva vārdā, saredzam, Svētais Gars darbojās, uzrunājot mūs caur savu vārdu. Tad mēs izdarām izvēli, vai nu mēs paklausam, pakļaujamies tai, vai noraidam. Un šī starojošā gaisma, kas atklājās caur Dieva mīlestību, viņi ir spējīgi mainīt mūsu sirdis, ja mēs ļaujamies. Arī šajā Jāņa evaņģēlijā bija rakstīts, ka vējš pūš, kur gribēdams, kad cilvēks neizprot, kā tas notiek, bet sirdī notiek šī izmaiņa, ja cilvēks ir pakļāvies Svētā Gara darbībai. Un Dieva gars caur šo ticību rada dvēselē jaunu dzīvību, domas un tieksmes tiek saskaņotas paklausībā Kristum. Prāts un sirds un prāts tiek radīti no jauna.
tā līdzībā, kas darbojos mūsos, pakļaujot sev visas lietas. Tā Dieva likums tiek ierakstīts prātā un sirdī, un mēs līdz ar Kristu varam sacīt, kā psalmos rakstīts 40. nodaļā 9. pantā, man ir prieks dzīvot pēc tava prāta, mans Dievs. Šodien mēs redzam, kad arī lūkojoties, pārdomājot, īpaši arī par vakardienas liecības brīžiem, mēs katrs savā dzīvē varam noteikti esam piedzīvojuši to, kad mums ir izvēle. Mēs lasām Dievu vārdu, pētam, mēs pieņemam lēmumu. Mēs tam atsaucamies vai nē. Un jo mēs vairāk pētam un jo vairāk atsaucamies, jo mēs dziļāk izjūtam šo Dievu klātbūtni, kā pārveido mūsu sirdis. Un arī es teiktu, ka šodien mēs saskaramies ar to, ka cilvēkam ir ļoti daudz izvēles, milzīgi daudz iespējas, kas tiek piedāvāts, un cilvēks tajā tiek ierauts un vairs nav tāds, it kā liekas, tāds apstāšanās brīdis, pārdomājot un ieklausīties Svētā gara balsī, kas uzrunā. Viņa nav tik uzbāzīga, kā mums šīs reklāmas, kas visu laiku ņirb, visur riņķī, bet viņa darbojās tad, kad mēs pētam, pārdomājam šo īpašo Dieva piedāvāto pestīšanu, ko viņš izdarīja, kad viņš uzņēmās mūsu grēkus pie krusta. Un mēs varam sevi pārbaudīt. Vismaz es tāpēc sevi spriežu un skatos, ja manā sirdī ir kaut kāds kurnēšanas gars vai neapmierinātība, tad tas pret to, ko Dievs ir sacījis, tas nav noteikti no Dieva gara. Tas ir tā cilvēcīgais. Tā ir tā miesa, kas runā. Bet Svētā gara darbs pie sirds, lai šis gars darbotos manā sirdī, viņš ir pakļāvīgs. Viņš ieklausās vārdos, kas ir sacīti. Un es tad esmu labprātīgs pieņemt to, ko Dievs ir sacījis savā vārdā, vai Svētā gara liecībās, kas ir mums īpaši dots, kuras praviešu gars ir atklājis tik daudz atziņas, kas mums cilvēkiem nāk par svētību. Bieži vien varbūt dažreiz ir dzirdēts, cilvēki saka, man ir viegli lasīt Bībeli, bet praviešu gara tās rakstus, tur ir tā dažreiz, kas man satrauc vai ne visam varu piekrist. Ja mēs skatāmies tā, tad, ja miesīgais cilvēks ir dzīvs, tad, protams. Un šī cīņa ir nemitīga. Tā bija, mēs redzam, pie šiem mācekļiem, pie šī Nikodēma. Tāda ir pie mums katra personīga. Arī ikdienas dzīvē, ikdienas gaitā, ik brīdi. Bet mūsu izvēle ir tam, kas uzvarēs. Vai šis miesīgais, vai garīgais, ko Dievs vēlās darīt caur mums, ar mūsu sirdi. Un vēl, turpinot tajā pašā nodaļā, 3. nodaļā, tur ir panti no 18. panta līdz 21. Kas tic viņam, netiek tiesāts. Bet kas netic, ir jau spriedumu dabūjis, tāpēc, ka nav ticējis Dieva vienpiedzimušā dēla vārdam. Bet šī ir tā tiesa, ka gaisma ir nākusi pasaulē, bet cilvēkiem tumsība ir bijusi mīļāka par gaismu, tāpēc, ka viņi darbi bija ļauni. Jo ik viens, kas dara ļaunu, ienīst gaismu un nenāk pie gaismas, lai viņa darbi netiktu atklāti. Bet kas dara patiesību, nāk pie gaismas, lai būtu redzami viņa darbi, ka tie Dievā darīti.
Jānis, kaut vai arī šajā 3. nodaļā mēs lasot, mēs redzam tik ļoti daudzas koncentrētas tēmas, ko viņš ir izsacījis, kas parāda to, cik liela izvēle no mūsu rīcības var radīt mums sekas. Mūsu izvēles rada sekas, vai nu mēs šajā pasaulē varam jau tagad dzīvojot, piedzīvot šo tumsību, šo ļaunumu, var saņemt tāpēc, ka netic šī dēla vārdam, vai arī saņemt šo patiesību, un šie darbi darbojās caur cilvēku. Kad Dievs darbojās caur cilvēku, un to var redzēt arī citi cilvēki. Kad cilvēki, kas dara ļaunu, ienīst gaismu un nenāk pie gaismas, lai viņa darbi netiktu atklāti. Šeit ir noteikti daudz brīdinājumu mums katram, pārdomājot par to, kāda ir mana izvēle. Cik es esmu atsaucīgs Kristus aicinājumam viņa gara balsī, kas uzrunā mani. Un ja viņa neuzrunā, kāpēc neuzrunā? Vai es esmu izvēlējies laiku, brīžus iepazīt Dievu, lai Dievs varētu uzrunāt mani? Kā jau sacīju, Nikodēms savā dzīvē, viņš uzreiz pēc šīs sarunas, kas notika, neizrādīja tādu atklātu nodošanos Dievam, bet grūtākajā brīdī, kad varbūt pat mācekļi sabijās un baidījās, viņš nostājās Jēzus pusē. Viņam šie vārdi bija aizskāruši, un arī viņš noteikti bija tas, kas arī pastāstīja Jānim šo notikumu, ko Jānis uzrakstīja. Citos evaņģēlijos īpaši tas nav aprakstīts. Un, zināmā mērā, tas liek mums arī šodien skatīties uz to, kāda ir mana izvēle, kāds ir mans pienesums, jeb mana nodošanās atsaucībai pret šo lielo mīlestību, kādu parādīja Dievs, kad viņš bija gatavs mirt par maniem, par mūsu grēkiem. Vai man ir prieks tikai uz to, kas nākotnē būs, par to mūžīgo dzīvību, tāpat kā līdzīgi kā šie mācekļi, arī visi jūdi, farizēji, ilgojās pēc tā, kad Jēzus atnāks un kad viņš atbrīvos viņus, kad viņi varēs piedzīvot šo laicīgo dzīvi ar spēcīgu uzvaru un kad būs ķēniņš Jēzus viņu ielās. Un arī, lai mums nebūtu kaut kāda līdzīga vilšanās, kad mēs esam gatavi atsaukties un labprāt pieminam šo Jēzus piedzimšanu, atceramies to, varam dziedāt un pateikties par to, ko Dievs ir darījis, bet lai tas nepaliek tikai vienreiz gadā un tikai ar to, bet Jēzus nāca uz šo pasauli, piedāvādams savu dzīvību, atdodams par maniem, par mūsu grēkiem. Un vai tas aizskar manu sirdi, dēļ kā es esmu gatavs pilnībā paklausīt, lai Dievs pārveido manu sirdi, un lai es būtu par svētību gan citiem, un arī ar prieku varētu piedzīvot jau šodien, staigājot kopā ar Dievu, redzot, kā Dievs pārmaina mani, liecinot un stiprinot tiem cilvēkiem, kas vēl to nav satvēruši, kas ir grūtībās, kas ir sāpēs. Kaut vai mēs katru dienu saskaramies, it īpaši šajā nedēļā noteikti, arī mēs redzam, cik daudz cilvēki, pat statistika ir tāda, ka daudz vairāk cilvēki izdara pašnāvību nekā iet bojā autoavārijās. Kāpēc?
tāpēc, ka cilvēkiem nav cerības. Viņiem nav šis miers vai šī cerība, kur gūt. Un tur mēs esam atbildīgi gan kā draudze, gan arī kā kristīgā pasaule atbildīgi šo cilvēku priekšā sniegt šo cerību, šo vēsti par to, kādu iespēju ir atstājis Jēzus. Mēs lasot Bībelē vairākās vietās noteikti redzam un varam atcerēties, kā šiem gan Dāvids, gan Jāzeps, gan Daniels, viņi savās dzīvēs piedzīvoja, kas, varētu teikt, nebija tik krāšņa, vai tāpat tās bija šīs problēmas un grūtības, bet viņi piedzīvoja prieku staigāt kopā ar Dievu. Un viņi to apliecināja ar savu dzīvi. Un noslēgumā es vēlos jums arī atgādināt vēl no Dāvida psalma 49. pantu, lai arī mums katram būtu tāds prieks, kāds bija Dāvidam. Man ir prieks dzīvot pēc tava prāta, mans Dievs. Āmen. Mīļais debesu Tēvs, pateicība Tev par šo iespēju, kad mēs varam iepazīt Tevi caur rakstiem un kad Tu esi nācis uz šo zemi, atdodams savu dzīvību par mūsu grēkiem. Mēs vēlamies no sirds Tev pateikties par to un arī pateicību Tev, ka Tu esi tas, kas arī pārveido mūsu sirdis. Mēs vēlamies nākt vēl jau ciešāk pie Tevis, lai pilnībā atsaukties Tev un arī pāri visam šis uzdevums, ko Tu esi uzticējis kā draudzei, kad mēs esam gatavi atsaukties Tai un arī lūgt pēc Tavu īpašā svētā gara pieskārienu pie katra, lai mēs varam paveikt šo uzdevumu. Un arī lūdzam, lai Tu darbojies pie katra, kas uzticās Tev, varbūt arī kas šaubās, dāvā šo mieru, pilnīgu paļāvību uz Tevi, jo Tu esi apsolījis šo uzvaru un arī šo mieru un prieku, kad kopā staigājot ar Tevi, mēs varam piedzīvot šīs svētības. Un vēlamies arī lūgt, lai Tu mūs stiprini, iepriecini arī šajā sabata pēcpusdienā. Un īpaši vēlamies lūgt arī par rītdienu, kad mēs esam aicinājuši cilvēkus, lai liecinātu par Tevi, par Tavu lielo mīlestību, kā Tu esi parādījis cilvēcei, lai cilvēks sagatavotos un arī Tavs svētais gars uzrunā ikatru un ir atsaucīgi, lai mēs varam tiešām Tevi slavēt un pateikties par to, ko Tu esi darījis mūsu labā. To lūdzam Jēzus vārdā. Āmen.